Latvijas hokejisti un basketbolisti nav vienīgie, kas spēj gāzt kalnus. Mūsu vēstnieku un ārlietu dienestu darbība plašai sabiedrībai bieži nav redzama un zināma, bet viņi gāž kalnus. Ārlietu ministrijai veltītos vārdus, ko sociālajā tīklā X ierakstījis bijušais Saeimas deputāts Vjačeslavs Dombrovskis, viņš vēlāk tos apstiprina arī Latvijas televīzijai. Dombrovskis kā mācības spēks bija devies uz ECO akadēmiju Biškekā, Kirgistānā. Negaidīts zvans viņu aizkavēja laikus ierasties akadēmijā. Un šajā īsajā laika posmā, kamēr viņš nokavēja tikšanos, Dombrovskis tika brīdināts. Es saņemu zvanu. Mani informējot, ka mani meklē. Pirmais, protams, ka tas bija liels šoks, jo es nekad nevaru iedomāties, ko es tādu varu izdarīt Kirgistānā. Viens brīdis, kad es sapratu, cik tas viss ir nopietni, ir tas, kad es saņemu instrukciju. Es nevaru pateikt, kas man devis šo instrukciju, bet es saņemu instrukciju. Pēc iespējas atrakt izdzes visas sarakstus, visas WhatsAppus, signālus, telegramus, izturīt visu telefonu un datoru. Tajā brīdī es atradu, ka tas tiešām briez kaut kādas lielas ziepes. Man tā arī teica, ka man ļoti paveicas, jā. Ka es šodien esmu Rīga, nevis Maskavā. Ārlietu ministrija, neizpaužot cietušā vārdu, norāda, ka nācies iesaistīties un sniegt palīdzību Latvijas valsts piederīgajiem, kuru Krievijas varas iestādes bija pieprasījušas aizturēt viņa vizītes laikā vienā no NVS valstīm. Ārlietu ministrija izplatījusi brīdinājumu, ka Krievija NVS ietvaros varētu būt veikusi darbības, lai vērstos pret Latvijas esošajām vai bijušajām amatpersonām, kuras ir piedalījušās tādu lēmumu pieņemšanā, kas saistīti ar Krievijas agresijas Ukrainā nosodīšanu, kā arī vērsti uz Krievijas ietekmes mazināšanu Eiropas Savienības dalību valstīs. Mēs varam tikai izteikt pateicību par iesaisti un operatīvu rīcību Kirgistānas iestādēm un intensīvo darbu sadarbības partneriem, bez kuriem šis, teiksim, veiksmīgs situācijas atrisinājums būtu grūti iedomājams. Mēs arī esam informējuši partnerus Eiropā un informēsim par šādu Krievijas praksi NVS valstīs attiecībā uz esošajām un bijušām ES amatpersonām, kas ir pieņēmuši Krievijai nelabvēlīgus lēmumus, un šis jautājums tiks uzrunāts arī ES līmenī. Pēc Krievijas izvērstajiem militārajiem uzbrukumiem pašlaik NVS bez Krievijas vēl ir palikušas Baltkrievija, Armēnija, Azerbaidžāna, Kazahstāna, Kirgistāna, Taģikistāna, Uzbekistāna un Moldova, kas gan virzās uz organizācijas pamešanu. Ministrija savukārt aicina rūpīgi izvēlēties ceļojuma galamērķus. Zandozo Valoda, Latvijas televīzija.